işte LD. Vad ser du där? Leta. Bara i första, jag ser kö. Visst, tält nu lätt jag visar. Och det är för mycket men. Ljudet. Att råda oss till i mera. Om ni är dumma, utnyttja sin kamera. Vi bara snöter kvar djävulen. Zinu, ka te ir lapsas, zaķi, stirnas un izskatās, ka arī meža cūkas. Skatoties, kā te viss ir sarakts. Te mierīgi arī varētu likt to kameru. Uzstādīju kameru. Cerams, ka kaut ko noķersim augstumu un to ir pārbaudīšu. Nu nav jau tā, zini, ka baigi grūti. Nu, blīn, augšā stiepši tā. Jā, jā, vienreiz es stiepši. Nav tā kā nav. Šodien pirmais copes vakars. Ūdens līmenis ir ļoti augsts. Tamdēļ diezgan grūti ir iet pret straumi. Un atrast to zivi atkal. Līdzīgi kā Daugavā. Ūdens ir kaut kādu, nu vēl prasās kaut kādu metriņu nost. Tad būs forši ķert arī šajā upē. Mēs braucam uz vienu točku, tur satiksimies ar braķku un no turienes lēnītēm kopā laidīsimies pa straumu lejā. Šodien ar manim Sems. Čau, Sem. Čau. No rekur satikām braķku ar, ar Benjamin copējiem. Labs, kaut ko dabūjāt? Tikko sākām. Nopietni? Nē. Es arī. Jums laba laiva. No, jums kajaks arī nesliks. Nē. Nav, protams, tik forši kā mūsu laiva, bet ar nav slikti. Nu, rekur parādzēm. Parādz zivtiņu pirmo, ko mēs šodien noķērām. Što? Nu, labs. Es taču teicu, ka tādās... Tā, tieši tādos puslociņos šitos kabatiņās jāķer. Ložna taks ir tie ločiņi. Viņš šeit komari раздражают. Да, мы его положить. Uzmanīgi. Nu, lec ārā. Mālecis.
šodien mēs pārbaudījām, kā kas tur izskatās, un izskatās, ka zivīm ir švaki. Ūdens līmenis ir ļoti augsts. Nu, ko cerēsim, ka viņš kritīsies, jo nav iespējams pie šī tāda makšķerēt. Es jau domāju, ka jā sāgā būs. Tur jau tie... Viņi brauks sāgā? Ot, es varbūt nezinu. Bē, Saim, ko tu dari? Nenokrīti. To tu dai? Vai vajag es filmētās operators esi? Beidz šito valu počēt. Filmēt. Не знал, что бывает такая. Давай серенч. Там где твой стакан? Пожалуйста. Держи крепко. Держи крепко его. Лаба аппетит. Вегетарис. Но бебру галис. Камера упе. Tāds līmenis nereāls. Tikmēr mēs pamēģināsim šajā ezeriņā mazajā. Parādīt līmeni. Un būs reāli liels zivju daudzums. Vismaz viena līdika. Hei! Pirmais asarītis! Man mazalīt. Es jau zināju, ka tu man te būs. Lai jūs saprastu, mēs esam uz vienvietīgās laivas. Cik viņas 100 kg, man liekas, it kā ir paredzēts. Mēs divi tā te maucam. Mazais žuliks. Nu, šitas galīgi maziņš. Bet gaišāki, priek šī ūdens viņi ir gaišāki. Apkakājies, nu nābi, skrien pie mammas. Jā, jā, bet pasies, cik izmērs. Varbūt, ja būtu lielāks rots, tev nav lielāks rots? Ir. Ā, jā? Man liekas, ka ir, jā. Liec lielo. Rekur, skaties. Jāapstājas. Šitā trešais mazais asarīts. Dīkst tāds, kas tas ir vispār. Ā, Sebilja. Un tāds džerka maneklīts labs. Ā, tieši tāda neslikts. Jūrinieks tāds. Ups. Nē, tu forši. Tik forši viņi tādi dzīvdīt. Jā, rekurēju beidzot arī līdiciņi ir. Jā, redz, ka nu viena šitā ir pamēc. Nevar dabūt, jā? Ir konkrēti. Jā, kāds skaistu līdi. Arčiņš zina tās vietas līdika. Tāds monstrs pirmoreiz šajā ezerā. Mēžu vaļā. Noķirsim lielāku, uzcepsim, un šitai varbūt pat paveicās. Nu, skaista līdi, ko? Nu, kodīsim?
Kaut kā visi ir tā kā viens, tādi maziņi, maziņi. Tagad te būs, ne? Vakar? Būs kops. Atgādes. No, apsveic ar pirmā zīvi. O, nu, paldies. Ko darīs cepsi? Vārīs? Šito izvārīšu un uzdānašu imantiem. Kaut kā uz rotu uzreiz pieķerās voblerīt uzliku mazo. Ko tu uzliksi? Mazā vablerīt tādu. A, tu bieži kaklis? Nē. Dziļo tādu, bišku viņš dziļāk iet. Nā, cik tur dziļēt. No galvenais pie zālēm nebija, bet iemeta dziļumā. Nu jā, maliciņš paņēma tā arī. Ar spēku? Nu jā. Nu, nav liels līdīgs. Labi, ka tu viņu nenoķēri, mēs viņu nebūtu kur. Nu, kaut kādu no pieci bija. Blin, Tobi, tāda gramatina. Ei, tu... Tu teici, ka uz maziem vableriem neķerās. Šausies. Es tur mētāju vēl pa vidu. Un nekā. Ja man tāda pieķertos, te laikam... Tu izvilki tev jau paladiņa, tu mierīgi izvilki. Nē, es domāju, es iepirstu iekšā šitādā laivā. Kas viņu paņemtu vienkārši? Šitādā laivā. Nu, labi, līdik. Tā kā nu, rīt ir cerības... 5, kaut kā... Nu, 4, 5 bija, jā. Mugura tāda jaudīga viņai bija. Oh. Nu, kā tev iespējas par šito mazo ezeru šodien? Labi iespēja. Tāds interesants. Šitāda laiva, draugi. Tas ir tā kā bērnu riņķītis, principā. Tā nav laiva. Bet jūs divi tā te... Labrīt, davas bērni un pilsētas bērni. Otrā nakts pie dabas un es jums pateikšu, ka atkal nosalu. Nesaprotu, kāpēc tik augstas tās naktis vēl. Jums man nepārāk labs guļamais. Varbūt kāds var ieteikt. Kaut ko foršu elpojošu tādu un siltu. Ļoti interesanti. Vai kamerai ir kaut ko noķērusi. Pa lielam tā ir tāda pati cope kā zivju cope. Tikai dzīvnieku. Šī kamera laikam nav labākais variants. Kaut kāds 9 kadrus viņi iefilmēja, bet nevienā kadrā nekas nav. Pirmo reizi redzēju vilku, nezinu, sanāca nofilmēt, nesanāca, to pēc tam paskatīsimies. Bet tas bija kaut kas tur ne vilku, tur bija bars, vilku bars. Kaut kādus trīs es pats redzēju, viens bija galvenais, un pārējie tur pakaļ viņam tur skrēja, nu baigi interesanti. Viņi atskrēja mūsu nometnē. Skatīsimies. Pa mačete man ir līdzie, kas, nezinu, vai tas palīdzēs pret vilku. Šoreiz mums te tāda skaista nometne. Viena, divas, trīs teltis, trīs gamaki. Nu, labrīt! Labrīt!
Sem, Ben, labrīt. Sem. Īstenībā pie dabas ir tā, ka nav jāsaka obligāti labs rīts. Pie dabas viņš vienmēr ir labs. Vēl viens brīnumains rīts. Bija doma pēc vakardienas slīdekas aizbraukt uz turienu, bet visu nogulējām. Un pagaidām paķersim tikpat upē. Ūdens ir krities mazliet. Un uz vakara copu var mēģināt aizbraukt atkal uz lielā līdeku. Pirmais sapaliņš. Šitāds muklīts. Sapratām, ka tie ir laba zivs, liela izmēra, līdeka arī. Asarīši bija daudz, bet maziņi. Tā kā šodien es ar kajaku, jo tajā mazā laivā mēs divatā tur nevaram normāli pacipēt. No malas izskatās vispār, kā mēs te vakar divatā braukājām, es nesaprotu. Reāli vispār skaties un brīnīties. Asarīši visi kā viens tādi maziņi. Nu, rekur arī otrs. Jā. Tā saucam jāsarīši. Nu, rekur. Zvērs.
Ir līdeciņa. Viņa nav rekorda liela. Līdeciņa ir. Vakars ir perfekts. Kā var būt tik forši? Ai. Kāds sīkais atkal asarīts. Nu, es zināju, ka sīks, bet ka tik sīks. Nu, jūs pārspīlējat. Tiešām nav lielāki? Pārsvarā šitādi. Maziņš ezeriņš. Meža vidū. Kas var būt foršāks? Nu, tikai ja nebūtu vispār cilvēki. Tad būtu vispār perfekti. Nu tā. Rekord izmērs mazliet palielinās. Otrs monstrs. Kaut kā tā. Es domāju, ka tas ir asarīts. Tas ir zvērs. Jā. Jā, smuka. Lielākā šodien. Pirmā līde, ka tādu, kur varētu ēst, principā, nav nekāda lielākā, 40 cm. Bet ja ēst gribas, ko darīt? Atlaist vai apēst? Tā kā rotiņš, tikpat liels. Tas ir mans lielākais uz rotiņu laikam. Kāds jums? Ja būtu, piemēram, vējiņš, ūdens mazliet augstāks. Tu domā, viņi cipa uzreiz tā kā izspļāja? Nē, viņa baigi ne... Viņa, nu... Viņa baigi negrib. Pārāk silts ūdens priekš līdekas. Bet viens tas bija baigi tāds, nu, kaut kas tur mašinīgs bija. Tā, ka pilnīgi man uzreiz, nu, tā kā makšķeru vispār šitā te. Nu, vot. Šīs dienas lielākais asaris. Varētu būt, ka tas ir lielākais. Šī ezerā. Nezinu, kas ar viņiem ir, ka viņi visi tik maziņi.
Visi kā viens. Labi, šis bija lielākais, laikam, tēviņš. Uz vakaru lieli aizgāja. Bez īpaši lieliem rezultātiem. Bet galvenais, ka mēs zinām, ka te ir zils. Un ļoti laba, liela līdika. Nu jā, vasarīši viss kā viens. Visi šādi. Oj. Nu jā, malacīts. Kamēr gatavojās plovs, tikmēr, kur puikas gatavo gruntenis. Ko jūs ķersiet? Izskatās, viņam kaut kādu pirkstu cīņu ir. Čau! Neizkrīt ārā. Pagatavojām ploviņu ar visu kopā spēkiem. Tad baudīsim. Labu apetīti visi. Garšo? Pastāst, ko tu ēdi. Hei! Kāds skaisti. Šis ir lielākais šodien. Ah, kāds smuklis. Labai. Skaista līdz. Pirmais iemetiens. Šodien ūdens nokritās un uzreiz rezultāts. Tu redzi, kad zils ir un viņu var atrast. Ei, tu nost, manas. Vanaks. Te pat pie pašām krūmām. Pie pašiem krūmiem vanaks sēdē tik liels. Beidot sapaliņš.
pirmā reize. Pirmā reize nepaņēma. Trīsdesmit četri vai 35 grādi ārā. To arī var just pēc tā, ka krītu gandrīz vai no bezspēka, bet kaut kāda zivi saķēra tomēr. Neliela, bet saķēra. Kas labi? Garšo ir zupa? Tipi jāļus kūtoj. Zupa ir apēsta. Gribas pagulēt. Un uz mājām. Bet to otru gan negribas.